Re, viss ēters ir te! Ir maz tiesisko instrumentu, kā palīdzēt sievietēm, kuras ārzemēs piedzīvojušas emocionālu un fizisku vardarbību un cīnās par tiesībām bērniem atgriezties Latvijā. Ja sieviete nonāk šādā situācijā, viņa ir viena un bezspēcīga pret svešas valsts tiesu varu. Bet Latvijai formāli nav tiesība iejaukties citas valsts tiesvedībā, un to piedzīvojas arī Daina Russo, kura divus gadus Amerikas Savienotajās valstīs centās panākt, lai bērni var atbraukt uz Latviju. Un temat turpina Judīta Čunka. Dainas Russo acīs asaras. Līdz pat iekāpšanai lidmašīnā viņa nebija droša, vai trijotne varēs aizbraukt no ASV. Šķirtais vīrs visu laiku mainīja domas. Tiklīdz kā ir kaut kāds strīds vai kas, ja principā viņš mūs ar bērniem mūs šantažē. Nepārtraukt, kā viņam kaut kas nepatika, jūs uz Latviju nebrauksiet. Viss, bērni paliek šeit. Bet tagad jau bērni lielāki, un viņi paši kliedza un bļāva un raudāja, ka viņi nepaliks, ka viņi brauks ar mammu. Dainas nedienas sākās pirms diviem gadiem. Laulība vēl nebija oficiāli šķirta, bet ar vīru bija noslēgta vienošanās par bērnu atrašanās vietu. Skolas laikā viņa dzīvoja Latvijā, bet vasaru pie tēva Amerikā. Viss bija labi, līdz kādu reizi bērni kopā ar vecmāmiņu devās uz Savienotajām valstīm, bet Daina pievienojās vēlāk. Taču, kad viņa ieradās ASV, sievietei izsniedza tiesas orderi par aizliegumu tuvoties dēlam un meitai. Kad tu nezini, ko iesākt, tas šoka stāvoklī šādā situācijā. Tu nezini, ko iesākt, tev pietrūkst šīs informācijas, pietrūkst šīs saprašanas, pieredzes, un tu vienkārši iekrīti uzticoties kādam vietējam advokātam. Vienkārši uzticējos vietējam advokātam, kuram man apsolīja, ka pāris mēnešu laikā tas viss tiks sakārtots. Bērni atgriezīsies Latvijā, laulība tiks šķirta, mēs arī sakārtosim to mantisko jautājumu. Un viss, bet tad viss nenotika. Iesaistījās bērnu advokāts un amerikāņi, kā jau īsti patrioti, uzskata, ka bērniem vislabākā vieta ir atrasties ASV. Daina Russo vērsās Latvijas vēstniecībā, taču saņēma atbildi, ka ģimenes strīdos neiejaucas un nav resursu, kā palīdzēt. Sākās Covid-pandēmija, Dainai nebija ne darba, ne līdzekļu iztikai. Viņa izlēma aizbraukt no ASV, lai cīņu par bērniem turpinātu no Latvijas. Man nācās tos bērnus atstāt uz gadu, jo tiesiski es neko nevarēju izdarīt. Ne caur ASV tiesu institūcijām, ne ar to, ka man bija pierādījumi par to, ka bērni tiek atstāti novārtā. Un tāpat es neko nevaru pienākt. Viņš ir tēvs, viņam ir tiesības. Taču arī Latvijā Daina atdūrās pret to pašu. Dažādas iestādes sūtīja viena pie otras. Beigās strīdu izdevās atrisināt abām pusēm, labprātīgi vienojoties. Tagad bērniem būs no jauna jāiekļaujas Latvijas izglītības sistēmā, jo te nav bijuši divus gadus. Bet sievietēm, kuras ārzemēs nonākušas līdzīgā situācijā, Daina iesaka nepaļauties uz vietējiem advokātiem. Būt neatlaidīgākām, ja piemēram man pasaka vēstniecība, ka viņi nezina, viņi neiejaucās, zvanīt viņiem kaut vai 10 reizes un teikt, jums ir jāiejaucās, nezinu, ko darīt. Arī pret tieslietu ministriju būt neatlaidīgākām. Judīta Čunka, Andris Sarma, Latvijas televīzija.